šorīt esam runājuši ar satiksmes ministru par dažādām transporta stihijām un jomām par braukšanu par autoceļiem, par autobusu pārvadājumiem. Tajā skaitā arī par Rail Baltica un par dažādām ar šī projekta izbūvi saistītām, nu, vēl pagaidām nepilnībām, neskaidrībām, bet arī par Rail Baltica plašāk. Esam gatavi turpināt. Jā, nu tad daļu palūkosim, kāda ir aktuālā situācija Rīgas centrā, kur ļoti daudz un plaši arī satiksmes ierobežojumi būvniecības dēļ. Madara Līcīte turp ir devusies. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, no autobusu un centrālās tirgus, centrālā tirgus atvainojas un centrālās dzelzceļa stacijas apkārt atgādina vienu lielu būvlaukumu. Mums šobrīd ir iespēja paskatīties, kas šeit šeit ir padarīts. Un starnēja mums pievienojas Kaspars Vingris un Andis Linde. Labrīt! Un sakiet, kas ir tas, ko mēs šobrīd šeit redzam? Jā, tad pēdējos mēnešos mēs esam faktiski pabeiguši jau pamata šīs te pārvadu kolonnas. Tur mēs redzam jau stacijas aprises nedaudz, ja teiksim ārējās sienas, kas savieno staciju ar multimodālo mezglu, jau lifta un kāpņu šahtas centrālās pašu stacijas vidū, kas būs tās, jau ir izbūvētas līdz pat augšējās uzgaidāmās zāles grīdas līmenim. Faktiski jau mēs tēlēni varam iztēloties tajā augstumā, tad apmēram 6500 kvadrātmetru lielu uzgaidāmo zāli, kurai pāri ir ārkveida jumts. Tas būs līdz gada beigām, bet šobrīd ir tas, ko mēs šodien redzam. Protams, arī autoostas rajonā tur jau var redzēt, 4 laidumi jau ir izbūvēti no 9, ja teiksim, un līdz nākamajam mēneša beigām būs jau 6, un tad mēs gaidīsim, kad Rīga pabeigs savus darbus, lai varētu nobeigt šo te pārvadu tajā zonā. Cikiet, kā jums ir veicies, Lindas kungs, ar darbiem, un vai nav kāda pamatīga aizķeršanās, aizkavēšanās notikusi? Nē, faktiski, ja neskaita to pašā projekta sākumā ar Covid saistīto un Ukrainas kara uzsākšanas laikā tām pirmajām loģistikas problēmām, Tad faktiski šobrīd mēs ejam ar celtniecības darbiem tādā grafikā, kāds ir plānots. Mums līdz šī gada beigām ir tad jābeidz šīs te nesošās konstrukcijas, un tas arī tas mērķis, ko mēs ar Eiropas dzelzceļa līnijām esam vienojušies. Tas nozīmē, ka gada beigās mēs šeit redzēsim kādu skaidrākas aprises, kā izskatīsies jaunā stacija. Jā, noteikti. Faktiski gada beigās šī te dienvidu daļa, kā jau es teicu, ja tad visas nesošās dzelzceļa konstrukcijas būs izbūvētas, un arī plānojam, atkarībā no tad Eiropas finansējuma, kur mēs gaidām rudenī, tad vai mēs pabeigsim šo te arkveida jumta, kā angļu saka, secondary steel fasādes un jumta atbalsta konstrukcijas, kas jau iedos tādu stacijas veidolu. Tagad liekam uz sarunā jāiestājas tagad Kaspars Vingris par to, par finansējumu. Kā šobrīd izskatās ar finansējumu? Jā, tiešām finansējumu šobrīd mums ir izaicinošākā projekta sadaļa, jo patreiz mēs esam uzņēmuši tādu tempu, kad finansējuma piesaista netiek līdzi. No vienas puses mēs runājam par diviem milzīgiem būvlaukumiem, kas ir šeit, un otrs ir Rīgas lidostas apkaimē. Un šogad mēs esam gatavi arī uzsākt ārpus Rīgas būvlaukumu Iecavas apkaimē virzienā uz Lietuvu. Tas nozīmē, ka līdzinējā pieeja, kā mēs esam finansējuši projektu, ik gadu piesakoties uz šiem te finansēšanas konkursiem, mums ir jāmaina, un pie tā mēs šobrīd arī strādājam, gan ministrijas, gan valdības, gan arī starpvaldību līmenī arī ar Eiropas komisiju. Pirms brīža mums intervijā satiksmes ministrs sacīja, ka ir problēmas ar zemes atsavināšanu. Kā jūs teikt un vērtēt šo situāciju? Problēmas ir saistītas ar to, ka mums šobrīd, lai iespējotu būdarbus ārpus Rīgas, ir jāatsavina vairāki tūkstoši zemes gabalu. Un tas nozīmē, ka mums ir arī jāatrod tāds inovatīvs risinājums, kādā veidā šo pasteidzināt. Un pie tā tad šobrīd arī ir uzsākusi darbu satiksmes ministrijas sadarbībā ar citām ministrijām. Un ceram, ka līdz būdarbu uzsākšanai arī šis jautājums tiks atrisināts. Kāda ir jūsu līdzinājā pieredze vai uzņēmuma un arī privāti īpašnieki ir labprāt piekrīt zemes atsavināšanas procedūrai, vai tur arī mēdz būt sarežģījumi nopietni? Pārsvarā labprāt piekrīt, protams, gadās arī neapmierinātie, bet šāda neapmierinātība ir pilnīgi saprotama un parasti tas tiek atrisināts. Līnas kungs, jautājums atkal jums. Mēs šajās dienās, jo, principā, jau mēnesi redzam, ka Rīga ir pamatīgi arī sastrēguma šo būvdarbu dēļ, kā jūs prognozētu, vai arī vēl gaidām kādu jaunu satiksmes ierobežojumu?
Tas būs vairāk jāprast Rīgas domes atbildīgajām amatpersonām, kas vada šo projektu, kas ir Rīgas domes Rail Baltica integrācijas projekts. Bet mēs ar viņiem sadarbojamies, tā kā mēs lielos, kas saka, vilcienos zinām viņu plānus, jo kopīgi saskaņojam tās aktivitātes un satiksmes organizāciju. Un jāsaka tā, nu šobrīd laikam ir viss šī te saspīlētākā situācija. Protams, ka viņi vēl ģenerāli redziņa krastmalā dažādos un veikstos darbus un ies uz priekšu, un tur būs vēl dažāda veida tie pārslēgumi satiksmes, bet šeit Gogoļa ielā, protams, ka būs laika pa laikam, bet tā situācija kāda tagad, tā būs līdz vasaras beigām. Varbūt septembrim atkarībā tā, kā viņiem ies. Lai gan tie nopietnākie sasrēgumi būs gaidām atkal rudenī, kad jūs teicāt, kad varētu sākties pirmie darbi pie jaunā dzelzceļa tiltis būs? Jā un nē, jo faktiski tur mūsu satiksmes organizācija, lai izsākt izbūvēt šos te balsts, nu, daļēji kopēs to Rīgas šodienas situāciju. Līdz ar to, jā, rudenī, kad skolēni atgriežas skolās un satiksme paliek intensīvāka, Tad arī tāksim, mēs kaut kad tajās mēnešos uzsāksim šo darbu, bet kopumā es domāju tā, ka šobrīd ir viss varbūt grūtākie. Protams, ka mēs vēl arī dzelzceļa tiltu par Dzirnavielu būvēsim, bet tur pārsvarā tie ierobežojumi būs naktīs. Kas varbūt ir tas sarežģītākais, jau aiz muguras vai vēl priekšā? Ja jūs jautājat mums, tad tāksim, es domāju, ka protams, daudz sarežģītu celtniecības darbu ir vēl priekšā, bet tieši no tāda pilsētvidas viedokļa jādomā, ka mēs tam pašam grūtākiem esam pāri. Jūs, Kasper, kā vērtētu? Es teiktu, ka viens no izaicinājumiem būs arī sastrēgumu riskas Bauskā un vēlāk arī virzienā uz Igauniju. Tāpēc arī šobrīd mums vēl ir daudz darba jāizdara, lai šo te darbu organizācijas plānu izstrādātu maksimāli tādu, kurš neskartu esošo satiksmi arī ārpus Rīgas. Es zinu, ka šodien pie jums ir pieteicies vizīte arī ministra prezidents nāk šeit un aplūkot, kā veicies arī ar darbiem. Viņš ir izveidojis komisiju, kur arī varat pēt, kādēļ ir šie kavēšanās bijusi. Nu, kavēšana, protams, šobrīd ir koriģēti termiņi. Mēs zinām, ka projekta beigu datums, kad ir jābūt piegādētai infrastruktūrai, ir šis te regulas ietvars 2030. Gads. Tāpēc tad arī mēs informēsim ministru prezidentu par tiem darbiem, kas mums ir uzsākt un kas vēl ir priekšā, lai tad mobilizētu visu, teiksim, valdības sastāvu esošo ministriju tā kā fokusu uz to, kas ir ārpus vienas ministrijas uzdevumiem, kur mums varētu palīdzēt arī citas ministrijas. Te ir runa gan par pieminētajiem īpašuma atsevināšanas sistēmas uzlabojumiem, par finansēšanas modeļa uzlabojumiem un par daudziem citiem jautājumiem, kurus tad varētu risināt tādā jau starpministriju formātā. Līnis, kungs, jums atvērt tā realistiski, kā būniekam tagad teikt, kad varētu iesaisties vilcienā Tallinā un aizbraukt līdz, piemēram, Varšuvai? Es domāju, ka Kaspars jau atbildēja šo jautājumu, jo faktiski nu, šo staciju mēs būtu gatavi pabeigt 25. 26. Gadā, ja, teiksim, šī te finanšu plūsma būtu tāda, lai kas sekot būvniecības iespējām. Šobrīd mēs vairāk pielāgojamies šim te finansējuma plūsmai un, teiksim, veicam darbus nu, attiecīgi ienākošajām vai plānotām ienākošajām naudām. Tad arī tas ir kāds 30. Un, mēs varam atbildēt tikai par Rīgas staciju, ja, teiksim, jo to mēs būvējam. Un, nu, šobrīd izskatās, ka tas pats 26. 27. Gads šeit būs, bet, protams, atkarīgs no pārējiem posmiem, ka tos